3, 4. Tā te ir zupiņa, te ir kāliņa. Tad man vēl kaut kas stādulīt sadabūšu glāzītes, nu tad par to bērniņu. Ei, tu ratā domā par mani, es te galvenais. Ko tu te gribi noindēt mani, kas tas bija, ko tu te ielēji? To paši, ko vienmēr. Kaza kaziņa, nāc tik šorpu. Ierunāt filmu, zīmēt filmu, tas vienmēr ir aizraujoši. Tad, kad tu ierunā lomu, tu esi savā ziņā daudz brīvāks, tāpēc, ka tevi neredz. No otras puses tā atbildība ir lielāka, jo viss, ko tu būtu varējis izdarīt ar savu ķermeni, un ko skatītājs būtu varējis izlasīt, redzot tevi, to viņš var vienīgi sadzirdēt. Ejam tālāk. Labi. Labi, vēl vien, tad rakstam, ja Ernest vēl vien visu. Un nekādu jaunu kleitu es tev arī nepirkšu. Sasapņot. Nu, vai zini, mazā draņķa, tā jau ir nekaunība. To ir proms pagrabu. Un nekādu jaunu kleitu es tev arī nepirkšu. Sasapņojusies. 3, 4. Kāpēc tā sediņa te mētājas? Es nezinu. Kur tu to ņēmi? Karājusies tur, zaros. Kādos zaros? Es nezinu. Kur ir mūsu bērniņš? Bērniņš? Es viņu noliku gulēt. 1, 2, 3. Jā. Pam. Puse laika jau iztērēta. Bet te ir tik skaisti. Gatavi? Yes. 3, 4. Tā, ejam tagad atpakaļ un sākam visu no sākuma. Nu, kur viņi varēja palikt? Mēs droši vien paskrējām viņiem garām. Es nesaprotu, kā. Labi, jā. Šis bija labs variants. Jā. Jūs ļoti daudz ko izdarījāt šodien. Nu, ko, varbūt pietiks? Pietiks, jā. O, re. Paldies, mīļie, paldies. Šodien beidzam, šodien beidzam. Paldies! Labi, tad šodien beidzam, tad pašam tad... Jocīgi, tad pamās. Tagad pamās strādāt, vai ne? Jā. Nu, redziet, kā te ir, kā te strādā. Tā ir skaista pasaku filma. Tā noteikti ir arī pieaugušo filmu. Būtu labi, ja šo filmiņu noskatītos ģimenes kopā. Dažādi paaudžu cilvēki kopā, jo viņi katrs, es pieļauju, saskatīs kaut ko pavisam citu. Tur būs daudz ko parunāt. Šis ir notikums, kuru jānāk un jāskatās.